jāmāk ar kreiso un labo vienlaicīgi. Jā, tā dums, grūtība, grūtība saržītība iekš tā, ka tev ir divas bombas gaisā, un tev jāspēj saprast, kur katra kritīs. Tad nevar, teiksim, skatīties tikai uz lietu. Es pamazām mācos arī kaut ko no šitā contact juggling. Nekad bumbu pa roku ripināt, bet vēl tik daudz jāmācās. Nē, ar trim bumbām var iemācīties ātri, tas toši nekas nav. Šitais ir vienkārši patērns, to jebkurš var iemācīties. Nevar. Es pats esmu iemācījis trim cilvēkiem jau. Šīgā. Par četriem nezinu. Oh, labi. Bērna mazīļuks, kur mums tur bija viens projekts, tur es iemācīju vienai meitenei ļoti veiksmīgi žonglēt. Un tur esmu pāris bērniem. Un, a, geto baktāru vienai meitenei iemācīju. Labi, davai jaunie. Labi. Laižamies. Tad jau līdz. Līdz Jāņiem, jā? Līdz Jāņiem, jā.